Naudas funkcijas – maksāšanas līdzeklis. Nauda ir universāls maksāšanas līdzeklis, kas ievērojami atvieglo norēķinus. Ja naudas nebūtu, pircējiem un pārdevējiem nāktos mainīties ar dažādām precēm. Taču darījuma partneru vajadzības visticamāk atšķirsies. Nauda pilda maiņas līdzekļa funkciju, ja visi ir ar mieru to pieņemt norēķinos. Tātad cilvēki uzticas monētām un papīra naudas zīmēm kā maksāšanas līdzeklim. Naudas lietošana rada plašu izvēles brīvību lemt, ko un cik pirkt, kā arī ļauj izvēlēties darījuma partneri. Lats, tāpat kā pasaules lielās valūtas ASV dolārs un eiro, ir efektīvs maksāšanas līdzeklis. Tas ir stabils iedzīvotāju norēķinu veids Latvijā. Taču eiro kā maksāšanas līdzeklis tiek izmantots valstīs, kur ir 165 reizes vairāk iedzīvotāji nekā Latvijā. Tas nozīmē, ka pasaulē eiro ikdienā uzticas daudz vairāk cilvēku nekā latam.